Lai iepazītos ar jauno naudu, no 10. decembra iedzīvotāji visā Latvijā varēs iegādāties eiro monētu sākuma komplektus. Katrā komplektā ir 45 visu nominālu Latvijas eiro monētas 10 latu, jeb 14,23 eiro vērtībā. Šeit centrālā bankā to esam ļoti daudz jutuši jau no vasaras, kad tika jau paziņots par Latvijas pievienošanos eirozonai, par to, ka Latvijas banka ir uzsākusi kaušanu. Kādas tad izskatīsies šīs eiro monētas? Jā, ir bijuši stendi, ir daudz, kas redzēts bildītēs internetā, avīzēs, žurnālos, bet plašam cilvēku lokam līdz šim brīdim nav bijis iespējas paturēt rokā, aptaustīt, pastīties, vai tiešām šīs ir skaistākās eirozonas monētas. Jā, nu, tad tā ir tā pirmā un galvenā iespēja, sākot ar 10. decembru, katram Latvijas iedzīvotājiem saņem šīs monētas, iepazīties, arī lai viņas pazītu, lai viņas atpazītu, kad viņas jau būs apgrozībā ar citām monētām. Tas ir tas galvenais uzdevums. Jāņem vērā, ka šis nav ērtākais veids, kā sevi nodrošināt ar jauno naudu un nav domāts visu skaidrās naudas iekrājuma apmaiņai. Kā mēs zinām, vēl divas nedēļas arī pēc 1. janvāra cilvēki varēs mierīgi norēķināties ar saviem vēl varbūt atlikušiem latiem un par to laiku brīvi arī naudiņu samainīt. Nesteidzoties un darīt to vēl nākošo pusgadu un Latvijas bankā mūžīgi. Šie komplekti, kā es teicu, pirmā un galvenais uzdevums ir iepazīšanās, bet, protams, arī sākot ar 1. janvāri cilvēkiem būs kabatā 14,23 eiro, un viņš šo naudu brīvi uzreiz 1. janvāra rītā varēs arī brīvi tūlītās, pat pēc 12. varēs brīvi lietot. Ja, tā kā tas ir, tā arī, protams, iespēja, bet tas nav obligāti. Tā dēļ nav jāskrien uz kasēm un jāmaina šī nauda. Eiro sākuma komplekts iespējams iegādāties turpat, kur no 2014. gada 1. janvāra mainīs latus pret eiro. 302 Latvijas pasta nodaļās Komercbanku filiālēs, kā arī Latvijas bankas kasēs Rīgā un filiālēs Daugavpilī un Liepājā.